jūs esat tur tajā skaistajā logā? Es esmu šīs mūža īpašnieks, jaunais Eglītis. Reizlepnā Paduras mūža Kurzemē pārtapus Inciem mūžā, kur kādreiz atjaunoja topošais rakstnieks Anšals Eglītis kopā ar brāli Vidvudu, tēlu Viktoru un viņa dzīves biedri gleznotāju Hildu Vīku. Viņa mūžā atvēra pansī, kas kļūst par apkārtnes iedzīvotāju pagātnes rēgu, pilsētas viesu un latviešu inteliģents attiecību krustpunktu. Un viens vasaras skatuvi 20. gadsimta 20. Gadu Latvijai. Šeit jau sākotnēji valdīja tāda maģiska atmosfēra. Tieši tie pils iedzīvotāji, katrs pats par sevi ir kā tāda, nezinu, kā tāda porcelāna vai Ziemassvētku mantiņa. Mēs esam nedaudz pamainījuši to stāstu chronoloģiju. Anšlavs šajā stāstā ir tikko atbraucis no Šveices, no ārstēšanās, kaut kas viņā atverās. Un arī tāda kaut kāda slēptā vēlme satuvināties vispār ar ģimeni, ar tēvu, brāli, bet beigās viņš satuvinas ar šo te visu namu un to veco labo inventāru ar visiem tiem iemītniekiem. Rakstnieku un gleznotāju Anšlava Eglīša aprakstītie varoņi viņa romānā Pansī pilī ir dzīvi un kolorīti. Septiņu sēriju filma iecerēta groteskā un asprātīgā stilā. Filmas režisori ir trīs – Andis Miziš, Marta Elīna Martinsone, Dāvis Sīmanis un dokumentālajai sērijai Gins Grūbe. Filmas operators Andrejs Rudzāts. Scenāriju veidojuši Tabita Rudzāta un Ivo Briedis. Filmas galvenā māksliniece – Kristīna Jurjāne. Man īstenībā interesēja stilizāciju veikt, lai mēs drusku attālināmies no tās realitātes un drusku pietuvojamies kaut kādai, nezinu, varbūt tā ir Anšlava glezniecības pasauli vai kaut kāda fantāzijas pasauli. Emocionālā sajūta katram šeit atrodoties un nonākot tajā 26. Gada vasarā šeit Padurē ir tiešām fantastisku. Strādājot un pētot tos dokumentālos materiālus, nu, piemēram, Viktora Eglīša biogrāfija, es pieķēru sevi galvā, ka tad, kad es lasu literatūra zinātnieku sarakstītas grāmatas par Viktoru Eglīti, es savās iztēlē redzu Gundaru Āboliņu, nevis fotogrāfijās redzamo Viktoru Eglīti. Un tas pats, man liekas, ir noticis ar Anšlava vai Rihārda Zeļezņeva atveidojumā. Daudz sēriju filmā vēsturiskos Anšlava Eglīša romāna varoņus atveido vairāk nekā 50 izcili latviešu aktieri. Un katram piešķirts kolorīts tēls ar laikmetu saistīts autentiskums un vīde. Tēlot Hildu Vīku, es mēģinu kā veidot nevis no tās traģiskā skatu punkta, bet no tās vismīļākās, visievišķīgākās, ar humoru piepildītākās tās dzīves krāsām, kas viņai piemitā arī kā cilvēkam. Es esmu dzīvē Vidvuda Eglītis. Tiešām. Man ļoti patīk tas, ka viņš bija šādā diezgan kaprīzu un augsta intelekta namā ar visiem tik krašņiem tēliem. Es esmu tāds vienkāršāks un diezgan piezemētāks. Un tas apraksts, kas man ļoti iepatikās, normāls lauku puika. Septiņu sēriju spēle filma to filmu studijā Misturs Mēdija. Un kinoteātrī tā pirmizrāde piedzīvos janvāra beigās. Tā laika inteliģents tāds kvintesens ir sapnis par Latviju. Viņi tic Latvijai, viņi domā par Latviju, tāpēc viņiem ir tā nav tikai kaut kāda jaunizveidota valsts, tā ir kaut kāda mēģinājums atrast kaut kādu identitāti kopēju. Ilze Strenga, Dzintars Sprindzis, Latvijas televīzija.